Es saprotu, ka pienācis laiks atkal parunāt par lecitīnu. Tātad lecitīns, tāda buņģiņa, tur ir daudz 170 kapsulas. Ja dienā 2 vai 3 kapsuliņas lieto, vienam cilvēkam ilgam laikam pietiek. Kas tad ir lecitīns? Tie ir labie tauki, jeb fosfolipīdi. Un tā kā mūsu smadzenes praktiski veido 30% mūsu smadzeņu veido lecitīns, jo tas nodrošina tauku vielmaiņu smadzenēs, un tā trūkums var radīt tiešām nopietnas problēmas veselībai. Un kādas pazīmes var liecināt, ka mums organismā trūkst lecitīna? Nedaudz pastāstīšu. Pirmkārt, migla galvā un atmiņas pasliktināšanās. Piemēram, tu lasi tekstu, lapas pusi, un neatceries, kas bija sākumā. Jo lecitīns baro smadzenes un neironus. Bez tā pazeminās koncentrācijas un domāšanas ātrums. Varbūt aizkaitināmība, trauksme, nogurums, krampji. Nervu sistēma burtiski deg, kad tai tiešām trūkst fosfolipīdi. Lecitīns stabilizē garastāvokli un palīdz adaptēties stresa laikā. Vēl viena pazīme – aknu rādītāju pasliktināšanās. Ja mēs veicam analīzes, tad ir paaugstinātas transamināzes, varbūt tā taukainā akna vai taukainais hepatīts, kā saka tautā, paaugstināts holesterīns. Tie ir klasiskie lecitīna deficīta rādītāji. Jo tas lecitīns aknām tieši ļoti daudz palīdz pārstrādāt taukus, izvadīt toksīnus, un lecitīnu, ja mēs ilgstošāk lietojam, viņš nevis izmantojas, viņš daļa uzkrājas aknās, un kādu laiku vēl turpina no aknu tā depo lietoties organismā. Tāpēc ir vērtīgi, piemēram, 2-3 mēnešus palietot intensīvi, un tad var kādu pārtraukumu veikt. Tā es daru. Vēl ir tāda lieta kā vitamīnu un zāļu sliktāka uzsūkšanās, jo lecitīns palīdz transportēt uzturvielas, un tā trūkums samazina taukos šķīstošo vitamīnu, tādu kā A, D, E, K vitamīnu un arī mikroelementu, arī tas pat var būt arī medikamentu efektivitāti. Vienkārši trūkst tie labie tauki mums, un lūk, mēs varam ēst labus vitamīnus, lietot labas zāles, bet kaut kas nenostrādā. Bet neaizdomājamies, ka var trūkt labie tauki. Varbūt pavaināta imunitāte, biežākas saslimšanas, jo lecitīns ir tas fosfolipīds, kas nepieciešams imūnsistēmas aizsardzībai. Tā deficīts var palielināt uzņēmību pret infekcijām. Piemēram, arī var būt sausa āda, lūstoši mati, lūstoši nagi, jo šūnas bez lecitīna zaudē savu elastību un āda atkal zaudē mitrumu un mirdzumu. Vēl kas te bija minēts, locītavu stīvums un sāpes, artrozes, artrīti kaut kādā veidā arī var būt saistīti ar lipīdu vai fosfolipīdu trūkumu. Jo lecitīna deficīts ar laiku tiešām ietekmē locītavu skrimšļus veselību, un tādā veidā var izraisīties iekaisuma procesi. Bērniem izteikti attīstības traucējumi, piemēram, valodas aizture, uzmanības, koncentrēšanās trūkums vai hiperaktivitāte. Un, kad bērns sāk lietot, piemēram, 2-3 mēnešus vasaras periodā palieto lecitīnu, rudenī ir pilnīgi cita mācības, vieglāk uztver, un sekmība lielāka, un uzmanība lielāka bērnam. Jā. Vēl, kas ir, tātad lecitīns nav jau tikai uzturbagātinātājs. Tas ir arī katras šūniņas celtniecības materiāls, un ja sakrīt no šiem nosauktajiem kaut pāris punkti jums, tad ir īstais laiks atbalstīt organismu, palietot lecitīnu. Varat zem šī posta rakstīt vārdu lecitīns, un es nosūtīšu saiti, kurā var
iegādāties ar 30% atlaidi ļoti augstas kvalitātes lectīnu, tādu, kādu es lietoju. Un, ja ir vēlēšanās, varu pievienot arī čatam, kurā es atbildu uz jautājumiem. Paldies!